Re! Viss ēters ir te! Tagad vēl par kādu zīmīgu notikumu. Šodien zīmīga diena Latvijas Nacionālajai bibliotēkai. Un patiesībā mums visiem. Bibliotēka ieskandina savu simtgadi. Jā, un mums studijā pievienojies Latvijas Nacionālās bibliotēkas direktors Andris Vilks. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt visiem! Mēs jau te tikko aizkarā runājām, jā, ka tajā 18. Gadā jau daudz neko nepaspēja. Tik vien kā parakstīt to svarīgo dokumentu, un tad jau viss pa īstam sāka tap 19. Gadā. Un līdz ar to arī bibliotēkai simtgadi sākas tikai šogad. Jā, tieši tā. Un jo 19. Gads mums vēl bija jāpārlaiž Pēters Tučkas invāzija pirmajā pusgadā un faktiski 19. Gada otrajā pusē tad sāka veidoties tādas institūcijas kā Latvijas Universitāte, Nacionāla opera un tā skaitā arī bibliotēka. Runājot par simtgadi, vai jums ir tās vadmotīvas? Jā, mēs domājam, ka simtgadē ir ļoti svarīgi atcerēties šos simts gadus, bet mēs gribētu arī tomēr ieskatīties arī nākotnē un domāt un runāt un mūsu arī publikai, kas ir mūsu lasītāji vai mūsu partneri vai draugi, arī pārunāt un domāt par to, kā tad tālāk mēs attīstamies un attīstīsimies, jo faktiski nu, ir tikai pagājuši 5 gadi tieši šodien, kopš mēs sākām ceļu uz jauno ēku, uz jauno biblioteku. Mm-hmm. Jā, starp citu, tas ceļš arī bija nu, tāds īpašs. Vai jūs pats, cik spilgti jums ir iespiedies atmiņā tas brīdis ar grāmatu ķēdi? Un vai jums šķiet, ka šī akcija varbūt arī toreiz sabiedrībai nu, iedeva kaut kādu jaunu, svarīgu to, nu, vēstījumu par biblioteku, par to, kā tā mainās un iedeva arī jaunu enerģiju? Jā, nu, fantastiski. Es jau daudz varētu par to visu runāt, bet man bija ārkārtīgi saviļņojoša tā diena un ko tur slēpt. Es tiešām negaidīju, ka šajā milzīgajā salā, kad tik daudz cilvēki atnāks un nesautīgi tiešām iesaistīsies šajā akcijā, tad tiešām tas bija tas brīdis, kad es sapratu, bija vērts. Īstā Latvijas Nacionālās bibliotēkas simtgades tāda dzimšanas diena būs 29. Augustā, vai varat dažus atslēgas notikumus arī līdz tam iezīmēt jau tagad un, protams, arī kas notiks tieši 29. augustā? Jā, nu, daži notikumi jau būs šodien. Mēs atcerēsimies arī šo grāmatu ķēdes sākumu. Mums būs vairākas arī izstādes. Tas, ko mēs ar izstādēm gribētu vienu lietu izdarīt, mēs gribētu pieminēt arī mūsu bijušās ēkas, jo mēs paskatījāmies tās 5 ēkas, kuras mēs pametām. Faktiski visas ir ārkārtīgi interesantas viņu vēsture un pagātne. Un mēs piedāvāsim tādu diezgan neordināru stāstu par to. Un otrs, tas būs aprīlī, un tad mēs plānojam arī izstādi, kas, tiksim, nu, ir mūsu tā galvenā titula izstāde, saucēs Neredzamā bibliotēka. Es domāju, ka tas varbūt, es atstāšu to intrigu, lai varbūt būtu pietiekoši arī interesanti, un tad jūs varbūt arī cilvēki sapratīs, kāpēc mēs tieši saucam par Neredzamā bibliotēku. Un kulminācijas datuma būs 29. augustā ar šo izstādes atklāšanu un 31. augustā būs pilnīgi atvērta biblioteka. Tādā nozīmē, ka cilvēki varēs ne tikai izstaigāt tās telpas, kuras var parasti izstaigāt, bet darba telpas, krātuves, pagrabus, tehniskās telpas, saimnieciskās telpas, pilnīgi visa biblioteka būs atvērta. Un es domāju, tas varētu būt pietiekoši interesanti. Un mēs tiešām gaidīsim jebkuru šajā dienā. Un dāvanas arī gaidāt? Ziniet, dāvanas, par dāvanām ir interesanti. Dāvanas jau nāk visu laiku. Un mēs lielākās dāvanas mēs esam tiešām saņēmuši dažādu grāmatu dāvinājumu veidā. Šodien ar par to mēs runāsim par mūsu izcilo izglītības un kultūras un zinātnes cilvēku dāvinājumiem. Tā kā šīs kolekcijas ir lielākās dāvanas.